Veselīgi, garšīgi, kopši, daudzveidīgi. Krāsainākā vieta pilsētā – Rīgas centrāltirgus. Labrīt, Rīga TV 24 skatītāji! Ir pienācis brīdis nedaudz par tirgus ziņām. Esam šobrīd Rīgas centrāltirgo un, kā jau mēs visi zinām, ir ziemas sezona sākusies, ir arī citrusu augļu sezona sākusies, kad vairāk vajag uzņemt C vitamīnu, vairāk vajag imunitāti nostiprināt ar jebkāda veida vitamīniem. Un jāteic, ka šobrīd ir laiks, kad arī mandarīna aktivizējās, apelsīna, granātābola, kūrmas un tālāk. Un nevien, ka viņi ir garšīgi, plus arī viņiem ir ļoti daudz papildu dažādas vielas, kas palīdz mūsu veselībai. Bet nu, redzat, arī mēs esam nonākuši jau pie šī. Iesim, apskatīsimies vienkārši, kā atšķirās cenas un kā atšķirās arī varbūt kvalitāte. Nu, šeit ir 4 eiro granātābols atvērts vaļās tumšā krāsā. Sulīgs var redzēt. Visticamāk, var arī noprovēt. Pamēģināsim, pagaršosim. Var pamēģināt, jā? Sulīgs. Skābens sulīgs, bet ļoti garšīgs. Kurums arī ļoti liels. Es skatos izmēru ziņā. Teiksim, ja nemaldos citvieta, izmēri ir nedaudz mazāki. Un šīs kurums bieži vien arī ir nedaudz sīkstāks. Un pastāties, šis ir liels. Tā kā, ja salīdzinātu ar tomātiem, šis varētu būt, kā saucās, vērša sirds vai vēršats tomāts, bet ļoti, ļoti skaists un izskatās arī mīksts, kas ir patīkami. Un vēl viena interesanta lieta, teiksim, daudz vietā veiklos mēs varam redzēt mandarīnas, kur ir tādi maziņi padaušies arī ar plānu miziņu. Un tad šeit ir, teiksim, tā mize ir bieza, arī pats mandarīns izskatās sulīgs, noprovēsim, kā garšo tas. Salds, sulīgs, ļoti labs. Šeit ir vairākas šķirnes, jā, mandarīniem. Šeit ir vairākas šķirnes man. Trīs šķirnes. Nu, lūk, mēs pagaršojam šo, pagaršosim arī šo te tālāk. Šis ir lielāks, izskatās arī. Ir citādāk garš, bet arī ļoti, ļoti sulīgs. Un šī būs trešā laikam, jā? Pamēģināsim šo trešo. Šis saldāks, jā. Šis var ir saldāks, šie ir, man liekas, arī vislielākie. Šeit var redzēt atšķirās nedaudz mizes. Jāteic, visi ir sulīgi. Neviens nav tāds miltaini, jo, man liekas, uz beigām, kad šī citrusa sezona iet jau uz beigām, tad man arī mērķis palikt maziņi, miltaināki un netika varbūt sulīgi. Jāteic, ka šie, karā ziņā, ir ļoti, ļoti salds, garšīgi un patīkami. Un maksā arī 2 eiro, 2 līdz 3 eiro. Labi, iesam uz priekšu, apskatīsimies. Nu, vīnodziņas tās jau kā visu gadu, principā, vairāk vai mazāk, ir tas, kas ļoti cilvēkiem garšo, gan kā saldais, gan arī pie sieriem, gan pie vīna. Bet iesam tālāk, apskatīsimies šeit. Sveiki, varam ar jums nedaudz? Nu, var mēģināt. Mēs tā kā no augļiem pāriem nedaudz uz dārziņiem. Šie ir visi no Latvijas? Pārsvarā, jā. Nē, nu, kas man šobrīd nav pieejams no Latvijas, tas ir arī no kaimiņu valstīm, protams. Kas tas ir? Šajā gadījumā tomātiņš, redīs, piemēram, baltais. Jā, redīsu mums minēja, ka blakus meitenes, ka rozā mazie redīsiņi arī vēl Latvijā arī ir kaut kur pieejami. Nu, vēl jā, droši vien, kad ir. Nē, es varbūt visu izsakojas, bet droši vien, ka ir. Kā ir cilvēki šobrīd uz ziemu, ko viņi vairāk sāk gribēt, teiksim, no dārzeņiem? Vairāk skābēti kāposti noteikti? Jā, ir tāda lieta, skābēts kāpostis ir laba lieta. Viņi neiepērk arī, skatos, kartupeļus pieņemsim vairumā, vai tad viņi vairāk dodās uz laukiem? Kas atnāk, ja teiksim, atnāk gados cilvēks, tad viņš paņem drusku un tad viņš salīdzinoši bieži atnāk, ja pakaļ viņiem, ja patīk. Bet, teiksim, jaunāk cilvēki bieži vien varbūt paņem vairākus kilogramus tā, lai vismaz nedēļā. Nu, jā, 5-10 kilogrami tā iepērk. Nu, sīpolus arī, jā, kā kurš. Tas ir kā diena no dienas ļoti atšķirīga. Es
skatos arī kartupeļu šķirnes, Laura, Vīnete, Marabela, Zilacīta. Daudz šķirnes. Kur būtu vislabākā, ko jūs ieteikt? Nu, es droši vien, kad pēc nogaršotajiem kartupeļiem, pa cik es šī lietā esmu nesen, tad Zilacīti droši vien. Tas ir visbaltākais kartupeles patreiz, ko, man liekas, arī šeit tirgū var dabūt. Un ir ļoti miltains, ātri vārās un ir tik tiešām garšīgs. Kaut gan varbūt tās ir kādi mīnusi, ja, ka viņš ir viņš ļoti ātri vārās. Nu jā, tas ir atkarīgs laikam kāda šķirne, teiksim, jo rozā, es zinu, ka vairāk pie jums uz rosoli, jo viņš cietāks, viņam arī cietāk vajag pastāvēt, vai ne? Laura, jā, uz rosoliem vairāk Laura tā kā darētu. Teiksim, ja putrām, tad atkal Vīnete droši vien. Jā. Zilacīta. Viņa ir miltaināka, pat sanāk nekā Vīnete mums. Labi, paldies jums par sarunu, bet mums ir jābeidz tirgus ziņas. Vislabāk!